Tiekamies ar jums Mogo Ladus halē, kur mainieki hokeja klubs Mogo LSPA uzņem viesus no Lietuvas. Šodien spēle pret Kaunas City komandu. Ja skatāmies uz pēdējiem trīs mačiem, tikmēr Želubovskis iet zonā. Želubovskim labi iespēja cita Pisarenko. Nospēlē precīzi uz zilās līnijas Līmsbergs, bet te jau labi iespēja trietā pret vienu metienu sakanim garām vārtiem. Neizdodas šobrīd izsist ripu ārā Bērziņam. Tikmēr labi šeit iespēja Kaunas City metiens un anš. Un tad jau tuvojoties vakaram Zemgala pret hokeja klubu Panthers. Un vakara noslēgumā. Un te jau vārti! Kļūdās vārtos Pisarenko diezgan amizanti. Gūst vārtus Mogo. Jau labi iespēja šobrīd hokeja pankiem izlīdzināt rezultātu metiens. Un tas tika bloķēt. Bija izgājuši visi komandas biedrārā no zonas. Beidz sarkans. Labi šeit sāspēlējis Mogo. Vēl viena iespēja. Un arī ar trešo iespēju. Trešo metienu neizdodas raidīt ripārdos. Arī ceturtais metiens. Un tomēr vārtos neizdodas pārspēt Pisarenko. Redzam, tur tiešām šķietinās bija Kārlis Ozoliņš, kuram šī trīs. Ģeniālās iespējas. Vēl viens metiens un Henijs Aņš vārta priekšā, tur arī neliela pagrūstīšanās. Labi, šeit iespēja vārta priekšā un vārti! Numur 5, ja nekļūdos. Vasīļevs. Labas komandas šobrīd spēlē skaidrs vienā no sastāvus, bet labi iespēja diva tā pret vienu Želubovskis kopā. Metiens un vārti! Kļūdās, ļoti nepacīs šeit vārtos. Nospēlē Sergejs Pisarenko. Atkal kļūdās Kaunas City 3,5 minūtes vēl jāspēlē. Otrajā periodā te labi iespēja diva tā skaista saspēle. Ozoliņa un Sarkaņa izpildījumā, Kaspar piespēlē, mātri izspēlē un Kārlis Ozoliņš gūst vārtus. Neļauj Moko ieiet atpakaļ uzbrukuma zonā. Tad labi iespēja metiens un tur glābi, tomēr beigās Pisarenko. Ripa iziet cauri Kaisargiem, Bērziņš neizdodās viņam uztvert ripu, bet izdodas. Tomēr neizdodās saglabāt ripu zonā, tie labi iespēja šobrīd Kaunas City viens pret vienu metiens un neizdodas. Pat metienu neizdara Kaunas City spēlētājs. Bērziņš iet zonā, viņa gubols. Labi, viņš mēs šobrīd ar ripu spēlēt dziļāk zonā. Labi iespēja metiens vārti, Kaspar vārtu guvumu Laurs Bairūns. Laurs Bairūns ar skaistu metienu no nulis. Nērtās puses jau aktīvi iesākuši šo periodu ir Mogo vienība, tikmēr Sarkaņs atkal pa kreiso malu jau domās spriekš Sarkaņu metiens un vārti! Skaist aizsagā izdara metienu Deivids Sarkaņs. Labi šeit, nu jau pa kreiso malu Bairūns piespēle metiens vārti! Jau otro reiz Petuils tiek pārspēts. Skaits šeit saspēle Bairūnam. Nu, visu cieņu par tādu nogaidītu piespēli. Saprotam, ka hokejā spēku paņēmieni ir nepieciešami, bet daži no tiem mēs piespiešām nevajadzīgi. Bet jau metiec vārti! Numur 18. Paulius Gribauskas tomēr pārspēja viņš Henri Anču. Un Bolskis atkal pie ripas. Ilgi jau šajā maiņā ir Elvis Želubovs. Te labs metiens un vārti. Numur 55. Kriša Līmsbergs ar precīzi plauks metienu izceļās. Paspēja atgriezties kādu Kaunas City spēlētāju aizsardzībā. Tikmēr Kaunas City jau dodas uz priekšu. Labi iespēja metieniem metiens un piekuši ripa Henrijs. Ilgi šīs svarīgās sekundes. Velk Mogo vienība. Labi diagonāli piespēle.
Un Ziemiņš šeit jau Trasūnam. Labi iespēja Trasūns metiens. Un vārti! Ir Rīpa vārtos. Ir tūlīt, jā, tiks vērots video atkārtojums. Nav vārtu guvuma ar rezultātu 8-1. Uzvaru izcīna Mogo vienība.